Labrīt un sveicu jūs šajā trešdienas rītā. Mēs šodien iesākam 1. korintiešu vēstules 8. nodaļu par elku upuriem. Par elku upuriem skaidrs, ka mums visiem ir zināšanas. Un zināšanas rada augstprātību. Bet mīlestība tā veido cilvēku. Ja kāds domā, ko saprots, tad viņš vēl nezina, kā būtu jāsaprot. Bet ja kāds mīl Dievu, tas ir Dieva atzīts. Par elku upuri ēšanu mēs zinām, ka nekāda elka pasaulē nav un ka nav neviens cits. Neviens cits nav Dievs kā viens vienīgs. Lai gan ir tā sauktie Dievi, vai no debesīs, vai uz zemes, kā ir daudzi Dievi, ir arī daudzi kungi. Bet mums ir viens Dievs tēvs, no kā ir viss, un mēs esam viņā, un viens kungs, Jēzus Kristus, caur kuri ir viss, un caur viņu mēs. Pāvils iesāk tagad pārunas par ēdienu, kas ir upurēts elkiem. Tanī laikā daudz ēdienu tika upurēt elku dieviem, bija daudz un dažādas dievības, un cilvēki upurēja vispirms ēdienu šim elku dievam, un tad viņi ēda, un kristieši cīnījās ar to, vai kā kristieši, mēs varam ēst gaļu, kas ir upurēt elkiem, un tad Pāvils diezgan skaidri izskaidros to, un to mēs redzēsim nākamās dienās. Šodien vairāk gribu pasvītrot otro pantu, ja kāds domā, ko saprats, tad viņš vēl nezina, kā būtu jāsaprot. Bet ja kāds mīl Dievu, tas ir Dieva atzīts. Mēs ar savu zināšanu kādreiz domājam, ka mēs esam tik ļoti gudri, un zināšana var padarīt cilvēku pārāk uzpūtīgu, un kas pats sevi paaugstina, tas tiks pazemots. Cilvēks, kas īsti saprot, kas īsti zina, saprot, cik ļoti maz mēs zinām. Jo vairāk mēs mācamies, jo mazāk mēs īsti zinām. Jo mēs atklājām, ka ir daudz, daudz vairāk, ko mācīties un zināt. Ja kāds domā, ko saprats, tad viņš vēl nezina, kā būtu jāsaprot. Bet ja kāds mīl Dievu, tas ir Dieva atzīts. Mīlestība pret Dievu ir tā vissvarīgākā lieta. Tu vari būt visgudrākais cilvēks pasaulē, bet ja tu nemīli Dievu, tad tu vēl nekā nezini. Turpretim tev nav jābūt pārāk gudram, bet tu mīli Dievu, tu jau esi priekšā. Dievbijība ir visas gudrības sākums. Dievu mīlēt ir pamats dzīvē. Un Pāvils mēģina te arī sagatavot mūsu nākamam pārunam, ka mīlestība ir tas pamats. Dargais un mīļais, Devis Tēvs, paldies par nakts mieru un par jaunu dienu, ko tu atkal esi dāvājis mums. Par jaunu iespēju iedziļināties Tavā vārdā, mācīties, smelties, stiprināties. Tavs vārds ir paties, Tavs vārds ir dots mums, lai mūs veidot, Tavs vārds ir mūsu varība. Mēs mīlam Tavu vārdu, mēs mīlam Tevi, Kungs. Palīdz mums staigāt šodien Tavā gaismā. Mēs no jauna sevi nododam Tavās rokās kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuri. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdz mums netapt šajā pasaulē līdzība, bet pārvērsties, atjaunodamies savā garā, lai pareizi saprast to, kas ir Tava griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Mēs aizlūdzam Debes Tēvs par kādu dvēseli, kas Tev vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Mēs aizlūdzam par mūsu valdību. Mēs lūdzam, Kungs svētī, palīdz viņam godīgi, taisnīgi strādāt, kalpot, celt. Mēs lūdzam Debes Tēvs par mūsu mīļājiem tuvu un tālu, lai tu pasārtu no ļauna. Mēs aizlūdzam par tiem, kam ir ciešanas, un tādi ir daudz pasaulē. Domas vienmēr ir vēl viena ir ar Ukrainu. Mēs lūdzam, Kungs apšēlojies, palīdz viņiem. Esi tiem, kam ir jāatvadās, ja nākamās dienās būs jāatvadās no mīļiem un dārgiem cilvēkiem. Kungs dāvā to mieru, ko tikai tu var dot. Aizlūdzam par mūsu bērniem, mazbērniem un mazmazbērniem. Palīdz mums dot viņiem labu pamatu dzīvē, Kungs, lai viņi netiek aizraukt prom ar šī laicīgās domāšanas, kas pārņem visu pasauli. Kungs, palīdz mums, lai mūsu dzīve būtu prieksīmīga. Mēs nododam tagad visu Tev un izlūdzamies Tev svētību kopā lūgdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts lai to Tavs vārds,
lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs, jums līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas cerkstas būs atkal rītdien.